Tieši tā, no Super Bingo studijas taisnā ceļā esmu ieradies vienā laimīgā vietā Rīgā Gaiļezera ielā 7, jaunajā projektā Mērgs Gaiļezera nami, kur arī atrodas Super Bingo laimīgais dzīvoklis. Jā, ir pagājis jau kāds labs laiciņš, kopš pēdējo reizi es biju šeit Super Bingo laimīgajā dzīvoklī, un būs ļoti interesanti paskatīties, kas pa šo laiku ir mainījies, par ko Ligita un Nori ir parūpējušās. Atzīšos, ir pat nedaudz satraucoši gaidīt un redzēt, kas jau ir padarīts. Pēdējo reizi, kad biju dzīvoklī, tas bija pavisam tukšs. Labdien! Vai te kāds ir? Labdien! Jā, mēs jau te aktīvi darbojamies un esam ļoti priecīgi ieradies mūs apraudzīt. Nu, jāsaka, ka darbi jums tik tiešām ir gājuši uz priekšu, zini? Un pirmais, ko tik tiešām nevar nepamanīt, ir aizskari. Tie uzreiz īstenībā rada pavisam citu iespaidu pa dzīvokli, un tā ir tāda, it kā dzīvoklis jau gandrīz būtu iekārtots. Jā, aizskari rada šo pabeigtības sajūtu. Tie ir izvēlēti gaišā smilšu tonī, kas lieliski iederās visā interjerā. Tie nenomāc gaismu un nesamazina telpu, bet palīdz saglabāt tās apjomu. Labi. Dzīvojamās istabas loks ir ticis pie savas rotas, bet vai šāda aizskara būs arī pārējās istabās? Jā, un aiz tiem gan dzīvojamā istabā, gan viesu istabai atrodas palodas paliknis, uz kura var ērti apsēsties un vērot skaisto skatu pa logu. Un tas ir mazliet tumšākā tonī nekā aizskari. Brīnišķīgi, ir ļoti ērti un skats pa logu ar katru nākamo saulaino dienu kļūst aizvien skaistāks. Klau, bet skatos, ka pie griestiem ir jau pieliktas lampas. Jā, par to ir parūpējušies vecs salona darbinieki, kuri ir uzstādījuši lampas, lai tad, kad tu ierodies, viss apgaismojums ir uzstādīts. Labi, bet zini, bez mana akcenta jau nu gan tas neies cauri. Labi, labi, jokojos. Jāsaka tā, eleganti un ļoti gaumīgi. Un lai arī visas lampas izskatās vienādas, tomēr katra no tām ir pavisam savādāka. Man jau ļoti patīk. Neuzbāzīgi sajūta tādi, kā tās ir bijušas no pirmās dienas jau šeit. Un zini, kas man vēl patīk? Baltā krāsa. Cits tons nemaz neprasās. Jā, arī to mēs darījām apzināti, lai saglabātu vienotu stilu, bet tajā pašā laikā katrai telpai būtu sava individualitāte. Ļoti labi. Tā, un kas tad te? Tapešu rullis, tu gribi teikt, ka pa šo laiku arī kādu no sienām esat pagūvuši jau nolīmēt? Redz, kā tu nemaz nepamanīji, ka viesu istabā viena siena ir nolīmēta ar dizaina tapeti. Tiešām. Klau, bet ja es nemaldos, tad sākotnēji gan jums tāds plāns nebija, kāpēc jūs mainījāt savus domas? Protams, mēs varējām to nedarīt un atstāt krāsojumu tāds, kāds ir visā dzīvoklī, kas arī ļoti labi izskatās. Bet tā kā šis dzīvoklis mums ir ļoti īpašs, mēs vēlējāmies mazliet laušo krāsu stāstu un izveidot šai istabai dziļuma sajūtu. Tā nu nolēmām šo sienu aplīmēt ar dizaina tapeti, kur ir zaļganā tonī ar zelta rakstiņu, kas padara istabu interesantāku un piedotai savu raksturu. Skatos, ka arī guļam istabā gultas galvgalī siena ir kļuvusi tumši zaļa. Ar kādu domu tas tika izdarīts? Jā, arī tas ir padarīts, lai telpa būtu dziļāka. Nu jāsaka, ka man patīk un ir atlikušas vēl tikai trīs lietas. Iekārtot virtuvi, atvest mēbeles un to visu izdekorēt ar dažādiem interjeru priekšmetiem. Un ticiet man, mēs to visu uzraudzīsim un noteikti jums pastāstīsim.